Mans rudens ir banāli, viņš ir krāsains. Krāsains manās darbībās, krāsains manās domās. Attiecīgi, jo tad es sāku aktīvi domāt, un man liekas, man pašā parādās daudz dažādu krāsu. Kā tu varētu iedzīvināt un padarīt krāsaināku rudeni? Un man liekas, ka nevajag. Bet tiem, kuriem viņš nav? Tie ir paši vainīgi. Nu tad, kas viņiem var būt krāsaini citi gadu laiki? Rudens ir zemes smarža. Zeme visu pieņem rudeni. Faktiski viss krīt, viss ir uz zemi, un sāk pūt. Un tā pūšana, viņi rada tādu ļoti specifisku smaržu. Man viņa ļoti patīk. Ko nozīmē Latvijas kultūrā rudens? Jauns gads, jauni plāni, jauns ieceres. Tas raksturīgākais varētu būt ir jaunie mākslinieki, kas mēģina sev pieteikt šajā tirgū. Patriarhu rudens ir ļoti tādā ziņā labs festivāls, ka viņš rada konkurenci. Es gribētu paldies pateikt manai komandai, ar ko es kopā strādāju jau vasarā, un tagad mums tas rezultāts ir tagad redzams. Un viņiem pateikt paldies par uzticību. Es Smilģi mājā esmu taisījis patriarhu rudeni iepriekšējo gadu. Tur valda tāds miers, neviens tevi netraucē. Man tas ļoti palīdzēja. Un nekad neaizmirsīšu to melno taureni, kurš mums ielidoja. Jo vispār jau Smilģim ir kā baltie taureņi, bet mums bija melnais, un tad īsti nevarēja saprast. Bet vienkārši laiks ir apstājies tur. Bet tas ir labi, tas reiz palīdz.